Čau visiem, te ir Niks Jansons un šajā video es jums parādīšu precīzu mūsu sistēmu, kā mēs paši sev iegūstam klientus katru dienu caur šo procesu un es jums izstāstīšu gan par šo procesu, kāds notiek, gan arī kā mēs principā pilnīgi svešinieks pārvēršam par maksājušiem klientiem mazākā 20 dienu laikā. Un es to visu parādīšu, pastāstīšu un arī pateikšu, kāpēc tas varbūt strādā tā, un kā to tu vari izmantot savā biznesā vai savās idejās, kuras tu gribi realizēt un priekš kurām tu gribi piesaistīt klientus. Tad, ķeramies klāt. Pirmais jautājums ir, kāpēc iespējams citiem vai arī kāpēc iespējams tev nesanāk piesaistīt klientus sistemātiski? Pirmām kārtām atbilde ir sekojoša. Nav uzticams marketinga avots vai marketinga process, kurā visu laiku tiek ģenerēti jauni ieinteresēti cilvēki. Iespējams, tev ir tā, ka lielākā daļa klienti nāk no ieteikumiem vai arī esošie klienti, kā notiek ļoti daudziem. Vai arī, ja tu sāc ar pilnīgi jaunu ideju, tev principā vispār nav nejausmas, kur dabūt klientus. Tu principā ej pie draugiem, pie ģimenes un kaut ko mēģini pārdot. Bet bieži vien tas īsti neizdodas. Un tagad es jums pastāstīšu, kas ir tie veidi, kā uztaisīt marketinga procesu, kā uztaisīt visu to sistemātisko lielo bildi, kā tas izskatās un kā to izmantot savam biznesam vai savai idejai. Tas pats process ir viss šis no pilnīgas svešinieka, kā iegūt maksājošu klientu. Un mēs savā metodē izmantojam avotu Facebook reklāmas. Tas ir pirmais posms, kur cilvēki par mums uzzina. Tie nav posti un tie nav būstošana. Tas ir Facebook mērķtiecīgas reklāmas, kuras ir kā mazi karavīri, kas iet internetā un meklē klientus. Un šīs reklāmas es varu garantīt teikt, ka jūs esat redzējuši, un jūs viņus esat redzēt ne tikai Facebookā, jo Facebookam pieder gan Instagrams, gan WhatsApps, gan ļoti daudz internets. Un tās reklāmas iet tiešām, viņas iet Facebookā, Instagramā, aplikācijās dažādās, jo piemēram man un tev iespējams nav Instagrams vai Facebooks. Bet mēs lietojam dažādas aplikācijas. Arī aplikācijās var būt tā, ka rādās reklāmas, kas nāk no Facebooka. Un iespējams arī mājaslapās kā Delphi, Kas jauns, Forbes un daudzās citās mājaslapās arī var rādīties reklāmas Facebookā. Jo šīs mājaslapas var pārdot savu reklāmas izvietošanas to platformu gan Facebookam, gan Googlem, gan arī citiem cilvēkiem. Tāpat kā SS, viņi paši pārdod reklāmas gan tev, gan Google un tā tālāk. Tas ir vienkārši veids, kur dabūt klients, ja? Kur uzmanību dabūt. Mūsu klientu piesaistes procesā nākošais posms ir mēs šos cilvēkus no Facebook reklāmas aicinam un piesaistam uz pārdošanas lapām. Un pārdošanas lapas nav mājaslapa. Pārdošanas lapas ir mērķtiecīga web lapa, kurā cilvēks reģistrējās ar konkrētu mērķi uz konkrētu piedāvājumu, uz konkrētu tādu tā kā lietu, priekš konkrētas mērķa auditorijas. Mājaslaps ir tā. Labs piemērs būtu sekojošs. Piemēram, mājaslapa ir kāda? Mājaslapa ir vot sekojošs. Es atnāku uz lielu veikalu, kur pārdod visu. Tā kā apģērbus, kurpes, smaržas, drēbes, lampas, visu. Un es atnāku šajā veikalā, un šī mājaslapa, šis ir ilustrēta mājaslapa. Es atnāku šajā veikalā, un es te stāvu veikalā, un atnāk tavs pārdevējs, kāds uzņēma pārdevējs, iztēloties ideja. Viņš atnāk, un viņš saka, Niku, ko jūs vēlaties? Vai kāpēc jūs esat šeit? Un tad es teikšu, nu, es gribēju pastīties to. Un tad tas cilvēks aiziet apģērbus paskatās, viņš aiziet kurpus paskatīties, viņš iet un skatās dažādām lietām. Bet viņš nav mērķtiecīgs cilvēks atnācis uz veikalu kaut ko nopirkt. Viņš ir vienkārši pa veikalu staigā un skatās. Viņš staigā un skatās. Tā iespējams, ja tev fizisks veikals noteikti zini, kas ir šie cilvēki, kas vienkārši atnāk un skatās. Pārdošanas lapa. Pārdošanas lapa ir tā, ka tas cilvēks ienāk veikalā un viņš ienāk konkrētā ailē, piemēram, par žaketēm. Viņš ienāk ailē par žaketēm. Un tad atnāk tavs labākais pārdevējs, kas pārdod žaketes. Un viņš saka, Niku, kādu veidu žaketi jūs meklējat? Šādu vai šādu? Un tad
esmu, nu jā, es meklēju šādu, jo es esmu atnācis pie žaketēm. Es tādu, viņš teiks, kādā krāsā, kādā izmērā, pieš kādu pasākumu, pieš kā, es teikšu tas. Un tad jau tas pārdošanas process ir pilnīgi savādāks. Pārdošanas lapa ir mērķtiecīga lapa, kurā mēs gribam cilvēkam, nu mērķa auditorijai konkrēti piedāvājumu parādīt, un lai viņš atbild uz šo. Jo pārdošanas lapām jūs noteikti esat saskārušies, ja jūs skatāties šo video, jūs izgājāt ar kaut kādām mūsu pārdošanas lapām, un ja jūs cenšaties, varbūt iespējams to atcerēties, jūs noteikti varat atcerēties kādas izstās pārdošanas lapas, kurās ir viens mērķis panākt kaut kādu konkrētu rīcību. Ja? Tad restīvi mūsu procesē tā, ka cilvēki redz reklāmas, un viņi dodās uz pārdošanas lapu, kur viņi tiek restīvi parādīts piedāvājums, parādīts kāpēc, kas, un viņš spiež, jā, man tas interesē, es gribu uzzināt vairāk. Un tad mūsu pārdošanas procesā ir tā, ka šie cilvēki tiek aicināti reāli uzreiz uz tikšanos vai arī uz online meetupu, vai nu, tādu saziņu online, jo var arī daudz ko darīt online. Un šeit mēs arī viņus tā kā kvalificējam. Kvalificējam. Jo mēs negribam runāt pilnīgi ar visiem. Daudz cilvēku, kas pieteiksies, nu, iespējams nebūs labi piemēroti tavam produktam vai tavam pakalpojumam vai tavai idejai. Tāpēc ir būtiski arī kvalificēt, uzdot pāris jautājumus, lai tu saproti, vai šis cilvēks ir labi piemērots tam produktam vai pakalpojumam. Un to mēs arī iesakām darīt, jo jūs negribat veltīt stundu sava laika, tiekoties vai arī online tiekoties ar cilvēku, kurš nav piemērots tavam produktam vai pakalpojumam. Tā būtu vienkārši izniekota stunda. Labāk to laiku investēt aktivitātēs, kas nesīs rezultātu. Un tad, kad ir šis aicinājums bijis, ko mēs daram, mums ir šīs tikšanās vai online tikšanās. Un šajās online tikšanās notiek pārdošanas procesi, ko es jums pastāstīšu šeit, nedaudz vēlāk. Un šie notiek šajā tikšanās un online, nu, tā kā online tikšanās. Un no šīs tikšanās mums ir uztaisīts process, kur vienas tikšanās vai divu tikšanās laikā mēs iegūstam maksājošu klientu. Jo katras tikšanās beigās ir obligāti jāaptiek izteiktam piedāvājumam. Ja tas netiek izdarīts, tad visticamāk tu esi ticies ar cilvēku, kas nav kvalificēts. Un mēs negribam tikties ar cilvēkiem, kas nav kvalificēti. Mēs gribam tikties ar klientiem, ar potenciāliem klientiem, kas ir kvalificēti, kas var būt mūsu reāli maksājoši klienti. Un arī tu priekš savu biznesu vai priekš savas idejas gribi to darīt. Un tad, kad ir tikšanās beigusies, tiek izteikts piedāvājums, un tad procentuālā daļa, principā arī tavam produktam un pakalpojumam teiks jā, tāpat arī mums procentuālā daļa saka jā, visu forši daram, strādājam, Nika, viss noteikti. Un iegūst maksājošs klients. Un tad no pilnīgi svešinieka tie iegūt maksājošs klients caur šo procesu. Es saprotu, iespējams, jums varbūt nav vēl joprojām kaut kas skaidrs, tas nekas. Es beigās pastāstīšu, kā mēs varam būt liederīgi un jums šo vēl nodemonstrēt sīkāk, ja kaut kas nav bijis skaidrs. Jo es arī saprotu, šis ir vienkārši zīmējums, šis nav nu, izvests cauri visam procesam, kā tas ir. Bet šis ir tas veids, kā mēs paši sev iegūstam klientus katru dienu. Un mums šobrīd mēnesī ir no 20 uz augšu klienti, kuri pērk mūsu produktus vai pakalpojumus. Un mūsu produktus vai pakalpojumi ir sākot no 500 eiro un uz augšu, lai jūs vienkārši redzat un zinat. Un šīs pašas metodas var tikt pielāgotas arī produktiem pakalpojumiem, kas maksā līdz 100 eiro, virs 100 eiro, tūkstošos un iespējams pat miljonos. Vienīgais jautājums ir, kas ir tas, ko tu vēlēsi panākt un kā to nedaudz pielāgot. Jo visu procesu var pielāgot. Viss mūsu filozofijas un procesi ir balstīti uz principiem, kuri nemainās. Vide mainīsies, bet principi paliks. Un šis ir princips. Šis ir princips, kas ir vajadzīgs, lai vienkārši iegūtu maksājušu klientus. Lai iegūtu maksājušu klientus, tev ir jātiek viņiem priekšā. Kā mēs viņiem tiekam priekšā? Caur reklāmām. Reklāmām Facebookā. Kā mēs iegūstam viņu kontaktu informāciju? Caur pārdošanas lapām mēs iegūstam viņu kontaktu informāciju. Kā šie klienti no mums pērk? Viņi pērk tiekoties vai runājot pa telefonu vai arī runājot online ar mums. Viņi tiek iegūti iespēju pirkt no mums. Un tad viņi pērk. Vai arī atnāk uz fizisku vietu un pērk. Un tas ir tas veids, kā tiek iegūt maksājošu klientu. Tagad par pārdošanu. Kā mēs pieejam pārdošanai un kas tas tāds ir? Daktera faktors. Mēs ticam tādai jaunam redzējumam, jaunai filozofijai, kas ir saistīta ar to,
kad mēs gribam principā pārdošanas procesa laikā saprast klienta esošo situāciju un saprast viņa mērķi. Esošā situācija, pieņemsim, mēs izprotam, kāda viņa esošā situācija. Esošā situācija varētu būt uzņēmums, apgros, piemēram, 5000, nav marketinga sistēma, bet grib marketingu pārvērst par mašīnu. Un viņa vēlamā situācija ir, viņš pēc 6 mēnešiem grib būt 20000 mēnesī, 20000 mēnesī, un viņš grib, lai marketings ir nodots procesam, sistēmām un cilvēkiem. Un mūsu pārdošanas filozofija ir tāda, ka mēs gribam ļoti labi izprast viņa esošo situāciju, kas viņam biznesam notiek šobrīd, kas ir viņa esošā situācija, ko viņš ir darījis iepriekš, kas viņam ir nesenācis, kas ir sanācis, un ļoti labi izprast viņa vēlamo situāciju. Nu, ko viņš vēlās, ko viņš grib panākt, kas ir viņa mērķi, nevis mani, bet kas ir klienta mērķi vai potenciāla klienta mērķi, ko viņš grib panākt. Un tad mūsu produkts ir kā instruments, kā bulta, kas var palīdzēt tur nokļūt. Un mēs arī prezentējam savu produktu tā, ka viņš var palīdzēt tev tur nokļūt. Ja mēs, protams, ticam un zinām, ka tas tā var būt, jo mēs negribam pārdot cilvēkam, kuram nav vajadzīgs vai arī mūsu produkts vai pakalpojums nepalīdzēs. Tāpat arī tu negribi pārdot kādam, kam tas nepalīdzēs. Un doktora faktors ir, kāpēc doktora faktors? Jo mēs klausamies daudz vairāk nekā mēs runājam. Mēs principā klausamies 90% laiku un tikai 10% laika no tikšanās vai arī telefona sarunas mēs runājam. Jo mēs gribam ieklausīties. Mums ir tā, ka mēs tiekamies ar cilvēkiem, mēs tā kā apsēžamies, uzjautājam jautājumu, viņš pastāst, mēs paprašam vēl kādu jautājumu, lai arī iedzinātos paši tajā, ko cilvēks stāsta. Jo, ja tu to nedarīsi, tad tu vienkārši principā tikai gribi pārdot savu produktu, tev neinteresē viņa mērķi, tu tikai gribi sell un viss, un atkal nākošo. Nē, mēs tam neticam. Mēs ticam tā, ka tu gribi iedzināties tajā, ko tas cilvēks dara, kā tu viņam var palīdzēt, kas ir viņa mērķi, un tikai tad tu vari palīdzēt viņam sasniegt viņa mērķus, un tikai arī tad cilvēki vairāk uzticēsies jums un vairāk būs gatavi investēt un iegādāties jūsu produktu vai pakalpojumu. Un tas ir tas, kā mēs to pārdošanu veidojam, un šis ir doktora faktors, kur mēs esam tiešām tā kā ārsti. Tas ir labs piemērs, ir tad, kad jūs aiziet pie laba ārsta, jūs apsēdiesieties, doktors teiks, kas noticis, kas tā ir nesāp, tur, kas tur. Jūs izstāstīsiet. Viņš jautās, okay, kā bija iepriekš, kā jūs vēlaties, lai ir? Nu, tu teiksi, es gribu, lai man tur muguru nesāp vairāk, es gribu, lai kā man bija tad, ka es varēju sportot, varēju skriet, varēju kustēties. Dakteris izzinās to visu, viņš teiks, Klaunik, tev vajag uztaisīt analīzes X, analīzes Y, analīzes Z. Uztais analīzes un tad mēs sapratīsim. Es aizie uztaisu, atnāk atpakaļ un dakteris teiks, o, forš, mums ir analīze, o, šitā. Nu jā, eko, es izsacinātu varu to, ka tev ir vajadzīga zāle Y, lai to panāktu. Un tad, kad viņš man pasaka, man ir vajadzīga zāle Y, lai to panāktu, man ir skaidrība par to, kas man ir jādara, lai nokļūtu tajā punktā. Un tad ir tā, ja man dakteri šādi pasaka, es neteikšu, dakteri, piedo man, es tev neticu, vai dakteri, piedo man, man par to jāpadomā. Tās ir tās konstantās iebildumi, ko daudz cilvēku cīnās. Man nav tam tagad laika, man vajag par to padomāt, tagad tam īstais brīdis, šis viss ir tāds. Ja tu esi bijis tiešām dakteris, tad tev šis cilvēks nekad tā neteiks. Jo tu esi dakteris, tu nāc ar to, ka tu gribi palīdzēt šim cilvēkam nokļūt tur, ko viņš grib nokļūt. Un tad vienkārši šim cilvēkam vienkārši teiks, ok, jā, kas ir nākošais soļi, jo mēs nekad nesakām, tas maksā tik pērts. Mēs nekad tā nesakām, mēs vienmēr pastāstām, kā mēs varam palīdzēt, tas strādā šādi. Un tad, principā, visi mūsu potenciāli klienti saka, ok, Nik, kas mums jādara, lai iet uz priekšu? Un tad mēs sākam, ok, jums jāpievienojas tur, vai jums jāiegādē šis, un šis ir tas veids, kā mēs varam jums palīdzēt. Un tas ir tas, ko mēs stāstam, un tas arī tiek saukts doktora faktors, kas ir ļoti būtisks lieta, kas mums tā kā pārdošanas procesā strādā un laba filozofija. Numur divi lieta ir realitātes karte. Kas ir realitātes karte? Man ir tāds interesants termins. Realitātes karte ir sekojoša lieta. Man, tev, Pēterim, Annai ir dažādas realitātes kartes. Teiksim tā, uzzīmēšu ātri. Šeit esmu es, man šeit ir karte, šitāda, šeit ir persona Y, vai arī tu, karte
savādāk, tur savādāk uzzīmēt. Mums katram kārt ir par biznesu savādāk, katram kārt par mārketingu savādāk, un mums jāsaprot tas, pieņemsim, ja es palīdzu uzņēmējiem ar mārketingu un pārdošanu, tad mana mārketinga un pārdošanas kārta iespējams ir jau tā kā sarežģīta, visu kaut ko es zinu, tur es pieredzējis, pats daru visu kaut ko, un kādam, kas tikko sāk, viņam mārketinga kārta un pārdošanas kārta nav tāda. Viņam iespējams liekas, ka klients piesaistīt ir grūti, internets nestrādā, visādas lietas, kas cilvēkam ir savā prātā, vai ne? Un es, kad runāju šo cilvēku, es nedrīkstu domāt, ka viņš zina to visu, ko es zinu. Es nedrīkstu domāt, ka viņš ir tik izglītots par to procesu, tāpat kā es. Jo es to daru desmitiem gadu, viņš to iespējams dara vispār, lai pirmo mēnesi. Un tajā brīdī tev ir jāspēj pielāgot sava realitātes karte katram potenciālam pircējam. Jo, ja tu uzspiedīsi un domās, ka visi zina to, ko tu uzzini, tam cilvēkam liksies pirmkārt, ka tu esi tā kā super šis te zinzinīts, ka visu zini, otrkārt viņam liksies, ka tu esi tā kā iedomīgs, un treškārt viņš vispār nesapratīs, ko tu viņam saki. Un tas ir ļoti būtiski, jo piemēram man ir labs draugs, kurš būvē dronus, un tā kā mēs ar viņu tiekamies, viņš man stāsta par saviem droniem tā, ka es taču neko nesaprotu vispār, ko viņš man grib pateikt. Bet viņš tā kā stāsta ar entuziasmu, bet es neko nesaprotu. Un bieži viens viņam jautāja, Elvis, runā normāli, runā tā, lai es saprotu. Un tas ir tas pats, jūs gribat ar saviem potenciālajiem pircējiem saprast viņu kārtu pirmkārt un pielāgot savu teikto tā, lai tas, ko tu saki, viņam liekas saprotoši un uztveroši, un viņš sapratīs tev daudz labāk. Tā daudziem pārdevējiem es esmu ievērojis un uzņēmējiem, ka viņi stāsta par saviem produktiem tiešām. Viņi zina visu, viņi stāsta ritīgi tā kā sarežģītas lietas, un tas cilvēks vienkārši nesaprot to. Tas, kad esi pārāk sarežģīti, jo tu tev vajag novienkāršot savu stāstīto priekš katra cilvēka individuāli. Jo, piemēram, ja es runāju ar cilvēku, kas internetā jau reklamē, piesaista, internetā tiešām tērē daudz naudas, es viņu runāšu savādāk nekā ar cilvēku, kas tikko ir sācis, kam tikko ir sācies biznesis. Ja? Visi, domāju, saprat šo loģiku. Un tagad, ja tas, ko es tev pastāstīju, tev liekas interesanti, un tu vēlies uzzināt, kā iespējams es vai kāds un mans komandas, un mēs kā komanda varam tev palīdzēt, es aicinu tev doties lejā, spiest uz spogas un ieplānot sarunu ar mani vai kādu no mans komandas, un mēs sapratīsim, kā mēs vai no tavu ideju vai tavu esošo biznesu varam palielināt uz nākušo līmeni un palīdzēt tev piesaistīt daudz vairāk klientus, daudz vairāk maksājošu klientus, lai tu var attīstīt savu biznesu, lai tu var attīstīt savus idejas un lai tu vari sasniegt savus mērķus un savus sapņus. Un tas ir arī tas, ko mēs šeit palīdzam. Mēs gribam palīdzēt tev sasniegt tavus mērķus. Un tagad, kas tev jādara, vienkārši jāspiež zemāku spogu, jāieplāno sarunu ar mani vai kādu no manas komandas, kā jau es teicu, un atkārtoju, tas ir pilnībā bez maksas, un mēs sapratīsim, kā mēs varam palīdzēt tevi no esošās situācijas, tev palīdzēt sasniegt tavus mērķus, un mēs arī pateiksim, ja mēs nevaram palīdzēt, tad mēs nevaram, ja mēs pateiksim, ka mēs varam palīdzēt, mēs būsim priecīgi pateikt, ka mēs varam, un mēs izteiksim kaut kādu veidu, kā mēs varam sadarboties un būt liederīgi tev. Un ceru, ka šis video tev patika. Principā šajā video es gribēju, lai jūs redzat, kā mēs piesaistām klientus un lai jūs redzat, kāda ir mūsu filozofija par pārdošanu. Tādu tā kā ieskatu. Un tagad, kā jūs teicu, vēlaties attīstīt sevi, attīstīt savu biznesu, vienkārši doties zemāk, ieplānojot sarunu un tiksimies jau vai runāsim pavisam drīz un palīdzēsim tev sasniegt tavus mērķus. Čau! Un tiekamies jau nākošais.